Šīs ir pieci. Un turpinājumā, kā jau katru otru dienu, ko tu domā debates, mums ir ļoti daudz cilvēkā parasti studijā. Un pirmais, kurš ieradās un atvēra durvis vēl intervijas laikā, ir Jānis Palkalnieks. Sveiki, Jāni! Sveiki, Anna! Vai tu brieži brauc ārā un iekšā no Rīgas? Sanāk jau uz Tukumu braukt regulāri. Jā, vai tu uz Tukumu ceļi ir tā Rīgas zīme lielā? Ir Rīgas zīme, jā. Vai tu jau sen to atceries? Rīgas zīmes atceros, kopš es pirmo reizi iebraucu Rīgā no Tukuma pusi, man liekas, viņa jau tur stāvējusi tāda liela balta skaista, agrāk viņa likās lielāka droši, tāpēc, ka pats bija mazāks, bet tā jā, tas tāds Rīgas simbols, ka tad nu, visi bērni vai arī pieaugušie zina, ka tad sākās Rīga jā, no tās zīmes. Tev patika toreiz un tagad? Man viņa patīk vēl projām, ja neskaita. Dažas nians, bet par to mēs šodien runāsim, jo kā esam pamanījuši, ka Rīgas vārdam uz šīs te garumzīmes, uz īburta, garumzīmes vietā ir uzlikta sirsniņa, tāda zila balta. Un par to mums arī būs šīs dienas debata, tad Rīgas vārdam uzliktā sirds garumzīmes vietā, vai tā ir attaisnojuma, un mums ir, kā jau ierasti, divas komandas, pozīcijas komandas šodien pārstāvēs Vidzemes augstskola, Līga Bērskalni un Artis Spertals. Sveiki! Sveiki! Jo. Opozīcijā būs Rīgas Aliņu universitāte, Sigita Zvejniece un Klāvs Galinieks. Sveiki! Tad mūsu šodienas eksperts būs Mārtiņš Ķibilds, Latvijas arhitekta savienības valdes priekšstādājs. Sveiki, Mārtiņ! Sveiks! Un tiesnesis, kurš iztiesās debati, būs Reinis Sietiņš, no ko tu domā. Sveiki! Bet kā jau ierasts, arī klausītājiem ir iespēja izteikt savu viedokli un portālā draugiem LV, tad draugiem.lv 45, mēs uzdodam jautājumu, nu, jautājums pēc būtības tāds pats tikai formulējums mazliet savādāks, vai zīmei Rīga zila baltā sirds garumzīmes vietā ir pieņemama, un tad nu, atbildi ir jā, nē, un tradicionālā man ir viena alga, tā kā mēs aicinam jūs ne tikai balsot ar jā vai nē, bet arī izteikt savu viedokli uzrakstot. Noteikumi debatēm ir tieši tādi paši sāk pozīcijas komandas pirmais debatētājs. Debatē 3 minūtes, šo 3 minūšu laikā ir jāpaņem vismaz viens pretinieku komandas jautājums, tad aiziet opozīcijas komandu un tad otrais rauns un tad izsakās eksperts tiesnes un mēs paziņojam uzvarētāju. Vai komandas ir gatavas? Jā, protams. Vai Jāni, tu esi gatavs? Esmu gatavs. Papras arī man. Vai tu esi gatava, Anna? Jā. Bet es gatava neizteikt savu viedokli pirms tiesnes tu izdarīsi. Bet es jau pat neesmu sākusi. Ļoti labi. Tad sākam ar pozīcijas komandu. Pirmā debatēs Līga Bērskalna no Vidzemes augstskolas. Aiziet Līga 3 minūtes. Jā, sveiki. Tātad mēs uzskatām, ka problēma, kāpēc mēs vispār par šo debatējumu ir tāda, ka baltais Rīgas uzraksts bija diezgan nemanāms, godīgi sakot. Kaut arī ar to ir paredzēts reprezentēt Rīgu kaut kādā mērā. Tas neizceļās un Rīgai kā kultūras galvaspilsētē tomēr ir jādomā par veidiem, kā izcelt sevi un padarīt to arī nu, tiešām redzamāku. Un tas mēs uzskatām, ka šai sirdī garumzīmes vietā ir jābūt, jo tā tiešām padara spilgtāk šo Rīgas simbolu un arī pievēršas tam pirmajam argumentam, ka tas ir labs marketinga līdzeklis. Jo, kā jau teicu, Rīga šobrīd ir Rīgas Eiropas kultūras galvaspilsēta, kas ir, protams, veids, kā pilsētu popularizēt, bet arī mums pašiem ir jādomā par to, kā sevi popularizēt plašākā mērogā, lai vairāk cilvēki tiešām zinātu, jā, kas tā tāda Rīga ir, lai vairāk tam pievērst uzmanību un tā tālāk. Protams, var arī izmantot tradicionālas reklamēšanas līdzekļus, uztaisīt kaut kādu video vai tam līdzīgi, bet tas ir garlaicīgi un bieži vien cilvēki arī tās lietas neievēro. Tomēr tajā brīdī, kad mēs uzliekam Rīgai šādu sirds simbolu, tad cilvēki tam pievērš uzmanību, viņi iet tur, uzņem kādu bildīti. Ko cilvēki dar, ka viņi uzņem bildīti? Mums, ka viņi aiziet pēc tam, nezinu, mājās, iepustoņu Facebookā, iepustoņu draugos, iepustoņu Twitterī, ieliek Instagramā, un tad citi draugi viņiem ielaiko, kas nozīmē, ka to ieraug arī citi cilvēki, to ieraug arī cilvēki, kas nav latvieši, kas pēc tam domā, o, interesanti, tā Rīga ir kaut kāda sirsniņa uz īburu, tad tur jāiečeko, kas tas tāds ir. Un tā arī šita informācija faktiski izplatās. Un es teiktu, ka arī citi labi piemēri, kur ir šādas pilsētas simbolas, tiek pievērst uzmanību. Pieņemsim tā pati Amsterdam, kur ir tā kā I Amsterdam, kas būtībā asociē ar šo pilsētu, jo man liekas, ka visi, kas ir bijuši Amsterdamā, zina, ka šāds te simbols viņiem ir. Tāpēc arī pieņemsim tajā pašā rojā, viņi uztaisīja, ka ir nevis roja, bet ir royal. Skaist, vai ne? Un otrkārt, mēs uzskatām, ka Rīgas uzraksts ir... Viņš nav kā kultūras piemineklis un ir pārveidojams, ne tikai var, bet arī faktiski vajag pārveidot. Jo mēs uzskatām, ka ir jāmainās līdz laikam un ir jādomā par veidiem, kā tiešām padarīt to atraktīvāk, kā pievērst uzmanību
Un šis ir viens no tiem veidiem, jā, lūdzu jautājums. Ir pieņemams, jebkuru mākslas darbu, kuram nav piemērots kultūras pieminekļa status, pārveidot atbilstoši tam, ka kāds cilvēks, kuram varbūt pat nav sajāgts par mākslu, to ir iedomājies. Jā, bet šajā gadījumā Rīgas doma ir skaisti pateikusi, ja rīdziniekiem nepatiks, to viņi mainīs atpakaļ. Bet šajā gadījumā tas ir izsaucis diskusiju, ir tādi, kuriem patīk, ir tādi, kuriem nepatīk, un cilvēki viennozīmīgi pie tā fotografējās un tam pievērš uzmanību. Un tikai loģiski, jā, Valdis Celmas originālā uzraksta autors ir ar to neapmierināts, bet tajā pašā laikā ir cilvēki, kas tiešām ir ļoti apmierināti ar to, ka mēs šādā veidā pievēršam uzmanību, un tas ir vajadzīgs. Turklāt arī tajā pašā veidā, kāds uzsaistīts, nav nekas nepareizs, tāpēc, ka tas ir Rīgas karoga krāsās, kas ir balts un zils, un faktiski mēs vēl tikai lieku reizi atgādinām arī par savu vēsturisko simboliku. Šis, jā, zilā krāsa un baltā krāsa ir tas, kā kādreiz Rīgas kuģiem tika likta virsū, tāpēc, nu, faktiski nav iemesla teikt, kaut kas tiek bojāts. Paldies, Līga, laiks. Pozīcijas komanda ir debatējusi. Pirmajā raundā tad dosim vārdu opozīcijas komandai Rīgas Stradņu universitāti un sāk Sigita Zvejniece. Tad Sigitai 3 minūtes, aiziet. Paldies, tad sākšu ar nelielu atspēkojumu. Tad tas, ko mēs dzirdējām, ir tas, ka šis sirsniņu uz Rīgas uzraksts ir ļoti labs marketinga līdzeklis. Es vēlētos minēt, ka Rīgas uzraksts kā tāds ir eksistējis jau 34 gadus. Šos 34 gadus mēs esam spējuši, tas ir ieguvis zinām simbolisku nozīmi. Tas jau ir ticis izmantots Rīgas dažādās marketinga veidos, pieņemsim šie paši Rīgas krekli, kas ir populāri ne tikai latviešu vidū, bet arī ārzemnieku vidū. Otrakārt, lai veidotu marketinga stratēģiju, mēs nevaram ņemt visu pilsētu un pārveidot tikai tādēļ, ka kādam šādi liksies interesantāk. Šobrīd tas, ko mēs darām, ir pārveidojam pilsētu atbilstoši kaut kādām mistiskām prasībām, kas nāk no ārpuses. Otrakārt, šis nav nekas oriģināls, jau vairākas pilsētas, tā skaitā arī Ņujorka, ir oriģinālas ar šādu sirsnīgas uzrakstu, kas līdz ar to Rīgu patiesībā nepadara nekādā veidā interesantāku. Es neuzskatu, mēs neuzskatām, ka tikai tā, ka tur ir uzlikta sirsniņa, tagad cilvēki vairāk fotografējas pie Rīgas uzraksta. Cilvēki to ir darījuši arī pirms tam, viņi fotografējas arī pie citiem pilsētu nosaukumiem, tikai tajā, lai atzīmētos, ka šeit ir bijuši. Cilvēki, kas ierodas Rīgā, tik un tā uzņem fotografijas Rīgā, un tik un tā tās tiks izplatītas Facebookā, un tik un tā tiks atzīmēti šie laiki, un Rīga tiks popularizēta. Cilvēki neierodas Rīgā tikai tādēļ, lai apskatītos uz sirsniņu, kur ir novietot uz Rīgas uzraksta, kura pat neatrodas īsti centrā, līdz ar to liela daļa turistu līdz turienai pat nedodās. Un ar to es arī vēlētu uzturpināt mūsu tālākajiem argumentiem par to, ka robežzīme Rīga ir mākslas darbs, kurš uzliekot šo sirsniņu tiek degradēts. Lai gan šim mākslas darbam nav piešķirts kultūras pieminekļa status, tas ir izcils 20. Gadsimta vides un grafikas dizaina paraugs, kurš tiek transformēts pārvēršot to par reāli, kurš tiek pārvērsts par popkultūras klišeju, kā jau minētā, piemēram, Ņujorkas sirsniņa arī citās Eiropas pilsētās, kad šis mākslas darbs Valda Celma darbā tika izveidoja Valdis Celms, viņš izveidoja divus pamatprincipus šim projektam. Pirmkārt, mākslas darbs nedrīkst ietekmēt tajā mirklī esoši stili, kas eksistē, piemēram, šī sirsniņa. Otrakārt, mākslas darbs nedrīkst atainot Rīgā esošu notikumu vai arī Rīgā esošu varu. Tas, kas ir noticis šobrīd, pirmkārt, ir pieņemts kāds mistisks popkultūras stils, pievienots krāsas, kas reāli jauc šī mākslas darba būtību un pamatu. Otrakārt, tas tika uzlikts atainojot Māmiņu dienu un arī cits notikums, kas ir pretstatā šim projektam, kuram ir simboliska vērtība, jā, lūdzu. Jā, bet tajā brīdī, kad tika pārkrāsots Ukrainas krāsās, tad iedzīvotāji tiešām atbalstīja, ka ar šo Rīgas simboliku mēs tā kā solidarizējāmies ar Ukraini un vienā brīdī tika pārkrāsots arī šī sirsniņa. Vai tu nedomā, ka uzliekot kaut kādu sirsniņu vai kaut ko tam līdzīgi, mēs tādā veidā varam arī paust attieksmes ar šo Rīgas uzrakstu dažādos veidos? Es nedomāju, ka tajā mirklī, ka tikai novietot šī Rīgas sirsniņa un tika izjauktas, kā es atkārtošu mākslas darbs, mēs kaut kādā veidā provocējam attieksmi pret Ukraini vai kaut ko tam līdzīgi. Mēs atgriežamies pie tā, ka stingri un negrozām Rīgas uzraksts ir mākslas darbs, kā arī vēl tiks paskaidrots otrajā runā, ka šim mākslas darbam ir simboliska nozīme rīdzinieku apziņā, un es vēlos atkārtot, ka tas laiks, ir eksistējis tur jau 34 gadus. Minūtes pagāja, paldies, viens jautājums tik pieņemts. Tagad apstīsimies, ko par šo saka mūsu klausītājiem. Es tikai gribēju, kā klausītājs ir drīkst, Jāni, atkal iespraukties tavā spludiskošajā tekstā, bet es gribēju pateikt, man liekas, ka meitenes jūs nenormāli atrunājat. Es vienkārši klausos, un vienkārši es domāju visu laiku līdz kā, lai dzird iepriekšējo vārdu. Bet tas nozīmē, ka ir ko teikt.
Bet arī klausītājiem ir ko teikt un portālā draugiem LV, draugiem.lv 645 balsojumā. Kā domā tu, vai pilsētas vizītkartei zīmē Rīga, zila baltā sirds garumzīmes vietā, tev ir pieņemama? 25% saka jā, ir pieņemama, 46% tā nav pieņemama un 30% ir pilnīgi vienalga. Nolasīšu arī dažus komentārus. Artūrs Gailis raksta, kāda vaina šitā varētu cepties, ja karogu vai ģērbonu izmainīt, nevis pilsētas zīmi. Jaunā ir labāka, krāsa gan varēja būt latviskāka. Savukārt, Māja Pupica raksta, man ir vienalga, man ar Rīgu nav nekāda sakara, dzīvoja pamestā Latgales malā, tas neko nemainīs. Lai viņi brauc uz Rīgu, ja viņiem būs kāds. Tad Māja izrādās tiešām ir vienalga. Raimonds Konrāds raksta, manā skatījumā tā sirds piešo tāda lētuma piegarša nav svarīga kādā krāsā. Tā kā vēl es atgādīju, tad 25% patīk, šāds te risinājums 46% nepatīk un 30% ir vienalga, bet mēs atgriežamies pie debatēm un debašu otrais rauns un vārds pozīcijas komandai Vidzemes augstskola. Artis Pertāls, tev ir 3 minūtes laika aiziet. Jā, sveiki. Pirmkārt ar atspēkojumu. Tik teicu, ka Rīgas uzraksts jau ir aptuveni 34 gadus. Mēs uzskatām, ka tas ir labi, ka viņš tāds ir bijis, bet viss mainās, viss attīstās un arī mums ir jāiet līdz laikam. Un ja mēs varam šādu mākslas simbolu padarīt pievilcīgāk turistiem, tad tas mums, protams, ir jādara. Un kā pierāda visas fotogrāfijas, kā jau man kolēģi teica, gan Facebookā, gan Twitterī un tādā garā, turistiem patiešām patīk šis uzraksts ar jauno sirsniņu vairāk nekā viņiem patīk vienkārši Rīga, jo viņiem, atšķirībā no mums, neko, šis Rīgas uzraksts neasociējas ne ar ko. Tālāk par to, ka tam ir mistiska popkultūra, mēs neuzskatām, ka tā ir mistiska popkultūra, mēs uzskatām, ka tas ir moderni un ka tas ir stilīgi un ka tas ir forši un ka mums to vajadzētu darīt, jo cilvēki, jebkurš cilvēks, kurš aizbrauc uz Amsterdamu, viņš nobildēs pie Amsterdams simbolu un viņš ieliek šo bildu Facebookā, es apskatos un es arī uzreiz gribu aizbraukt uz Amsterdamu, jo es asociēju šo ar Amsterdamu. Pēc būtības, lai mēs uzvarētu šo debatu, mums ir jāizdara trīs lietas. Mums ir jāpierāda tas, ka Rīgas domē bija tiesības to darīt, to, ka tam ir labs pamatojums, un trešais ir tas, ka sabiedrība šī procesa laikā kaut ko iegūs. To, ka mums ir labs pamatojums, tātad atpazīstamība, mārketings un tādā garā, to jau līga pastāstīja, tāpat viņi pastāstīja par to, ka mums ir tiesības to darīt, jo tas nav kultūras piemineklis, tas ir vienkārši mākslas darbs, kuru daži cilvēki savā sirdī asociē kā kultūras piemineklis, bet tas īstenībā nav mākslas darbs, kultūras piemineklis, tas ir vienkārši mākslas darbs, un mēs redzam mākslas darbs izmainītas ļoti daudzās vietās. Labi, droši šo jautājumu. Vai Rīgā izmaiņas ir jāveic? Sakojot līdz turistiem vai iedzīvotājiem? Es uzskatu, ka iedzīvotāji tikai un noteikti iegūst no tā, ka mums šeit būs vairāk turisti, ka viņi terēs savu naudu, uzņēmumi attīstīsies un cilvēki, nu vienkārši te būs pieplūdums un nauda. Līdz ar to, jā, ja mēs varam ar to nopelnīt, mēs varam populizēt Rīgu, tad noteikti tas arī ir jādara. Un atgriežoties pie mana galvenā argumenta, es vēlos pastāstīt par to, kā sabiedrība iegūst no šī visa procesa kopumā. Un tas ir pavisam vienkārši. Kā jau Līga teica, pirmkārt, šī zīme, šī sirsniņa, ja cilvēkiem nepatiks, viņi var paust savu viedokli un šī sirsniņa pazudīs. Pavisam vienkārši kā tā. Un, ja cilvēkiem patīk, tad viņi tur tiek paliek. Bet, ja viņiem nepatīk, tad viņi var paust savu viedokli un tādējādi, tiksim tā, dabūt nošķo sirsniņu. Un, kā mēs varam apskatīties jau sociālos tīklos un arī ir izveidot speciālu mājaslapu par Rīga LV, tur cilvēki jau šobrīd aktīvi pauž savu viedokli par to, ka viņi uzskata, ka šī sirsniņa ir jānovāc. Un tas, mūsuprāt, attīsta cilvēkiem šos pilsonisko iesaisti, un mēs uzskatām, ka tas ir jebkurā ziņā labi, ka cilvēki pauž savu viedokli, jo bieži vien cilvēkiem vispār nav viedokļa ne par ko. Līdz ar to, ja viņi pauž savu viedokli šeit, viņi šo sirsniņu pieņemsim, ka noņems daļu šī viedokļa paušanas. Līdz ar to viņi turpmāk iesaistīsies vairāk, viņi paudīs savu viedokli vairāk, jo viņi redzēs, ka viņi var kaut ko izmainīt. Laiks, jā, 3 minūtes pagājuši. Un savu viedokli jūs visi varat paust arī, arī 5LV draugiem LV mājaslapā paužot savu viedokli uz sienas un atbildot arī uz jautājumu, vai pilsētas vizītkartei zīmē Rīga zili baltā sirdsgarumzīmes vietā tev ir pieņemama. Viedokli mēs aicinām arī tā paust, vai ne, Jāni? Jā, vai arī ierakstot komentāros un mēs arī vēlāk nolasīsim. Jā, komentārus mēs vispār ļoti gaidām. Ļoti gaidām un nolasīsim arī interesantākos, mūsuprāt interesantākos. Bet nu ko, otrā raunda, otrais runātājs opozīcijas komanda, Klāvs Galinieks, tātad joprojām mēs diskutējam par to, Rīgas vārdam uzliktā sirds garumzīmes vietā ir attaisnojama, tad Klāvs ir opozīcijā, aiziet klātot 3 minūtes. Sveicināt, sākšu atspēkojumu. Pozīcija šobrīd ir izteikusi divas galvenās lietas. Pirmā,
ka svarīgākais ir, ko Rīgas iedzīvotāji var nopelnīt. Otrā, kā tad, ja gadījumā Rīgas iedzīvotāji būs pret, tad arī šo sirdi nomāks. Sākšu ar to, ka Rīga kādreiz bija populāra arī prostitūciju turistu vidū. Un tas bija tikai sāpīgs punkts visiem Rīgas iedzīvotājiem, ka šādi mēs popularizējam sevi. Amsterdam ir populāra arī ar zāles pīpēšanu, arī tas Amsterdams iedzīvotājiem ir diezgan sāpīgs punkts, un viņi labprāt nebūtu ar to populāri. Tāpēc, manuprāt, būtu jāizvēlas lietas, kas ir rīdziniekiem tuvas. Un rīdziniekiem tuva nav šī klišīs kā sirds. Nevēl Rīgā ir vairāk iedzīvotāji Rīga krēklu atturīgā formātā, nevis es mīlu, mīlu vietā sirsniņa Rīgu, kā ir I love New York, piemēram. Un ar šo es arī vēlas iesaistīt uzreiz. Mūsu otro argumentu, ko Sigita mēģināja pieminēt, ka izmaiņas robežzīmē parāda Rīgas domas cinisko attieksmi pret rīdziniekiem. Jūsu otrais argument, otra lieta, par ko jums pievērsāt uzmanību, bija tas, ka ja gadījumā rīdziniekiem nepatiks, tad viņi varēs novākt. Nu, lūk, šī ir tas brīdis, kurā varbūt būtu viss vērts. Vispirms pajautāt rīdziniekiem, ko viņi vēlas, un tad likt kaut ko vai mainīt. Sakojot līdz jūsu domāju par to, ka jāmainās ir sakoši Raiņu vārdiem pastāvēs, kas pārmainīsies, un mēs varētu ierosināt arī piesprotot Rainim pie krūtīm sirdi vai uzkrāsot Mildai acis. Arī būtu interesanti, arī fotografētos. Bet tas diez vai ir tas, ko rīdznieki vēlās. Tātad ir jau vairākas sociālās akcijas mājaslapa par rīga.lv, Twitterī hashtags par garumzīmi. Ir ļoti daudz akti, dizaineri kultūras personas izteikšas par to, ka šāds izmaiņas nav pieļaujams. Gan no viedokļa, kas ir tīri par autortiesībām, gan no viedokļa par to, ka tas nekādā veidā neparāda rīdznieku tēlu. Nevēl rīdznieki braukā palēkās mašīnās un staigā manos mētļos. Rīdznieki ir tāda veida kultūra, kur šī zīme līdz šim parādīja. Un šis simbols tiek salausts ar šīs sirds pievienošanu. Dargo opozīcija, vai jūs neesat pārāk pesimistiski, ka jūs domājat, ka latviešiem nav krāsas, latviešiem ir krāsas, arī apskatieties uz latviešu tautu tērpiem, uz Daļavu svārkiem, tiešām ir krāsas, un šīta zilā un baltā krāsa ir bijusi vēsturiski Rīgas karogā un ģērbonī, kāpēc tas būtu nepareizi? Latviešiem ir krāsas, mēs esam priecīgi un laimīgi tām krāsām, bet šīs krāsas nav iekļautas popkultūrai līdzīga klišiskā sirds formā, tie tiešām ir svārki, tie ir bruņš, dažādi apmetņi, tas ir skaists lietas ar Latvijai raksturīgiem ornamentāliskiem atveidojumiem, nevis, es nezinu, sekojot I love New York, piemēram. Tagad šis lēmums tika pieņemts, putībā sanāk Rīgas satiksmes departamentam sadarbībā ar Rīgas būvvaldi, nav īsti skaidrs, kurā vietā tie kultūriskais pamatojums. Līdz ar to nu nav ņemta vērā rīdznieku doma. Rīdznieku doma ir atstāta pēc tam. Paldies, laiks. Jā, man bija jautājums par tām Mildes acīm. Tu ieteici, Klau, tad tās Mildes acis nokrāsot un tur visi fotografēšoties. Es domāju, kā viņi to darīs tur augšā? Ar to airdogu. Ar to airdogu, bet viņi jau jā. Paši tur nebūs. Viņiem jau jābūt klāt, lai nofotografētos. Viņi jau būs kāds jauns startups līdz tam laikam. Tu domāju. Mēs tūlīt aicināsim izteikties mūsu ekspertu Mārtiņu Ķibildi, kurš ir Latvijas arhitektu cenības valsts priekšstādātājs. Un pirms tam mēs gribētu nolasīt arī dažus interesantākos komentārus un pastāstīt, kas ir balsojums. Tad joprojām balsojums ir sekojošs, ka mēs uzdevām jautājumu, vai pilsētas vizītkartei zīmē Rīga zila baltā sirds garumzīmē. Jums vietā tev ir pieņemam. 24% atbild, ka jā, 46% saka, ka nav pieņemam, 29% ir vienalga, un tad es nolasīšu divus komentārus, kur iet runa tieši par garumzīmu. Aleksandrs Kašs raksta, garumzīmes latviešiem ir tā, ir tas, kā nav un vienam citam unikalitāte ir jāsaglabā, un Normunds Vīksna raksta līdzīgi, ka cienīsimies pirms savu valodu ar garumzīmēm, un tad jau tās sirsniņas ar krāmeni blakus uzrakstam vai pirms uzraksts, protams, ja rīdznieki to vēlas. Bet Mārtiņš Ķibildis, Latvijas arhitektu cenības valsts priekšstādātājs, sveiki Mārtiņ. Rīgā vispār ir diskusijas nemitīgi, mums ir bijuši daudz un dažādi diskusiju objekti. Nu, sāksim ar triangulu bastionu, kur teica, ka tas ir, ka tā ir, kā tik rupi vārdi nebija. Jā, kārpa Rīgas sejā beidzot ar saules akmeni, tagad arī diskusijas par Nacionālo bibliotēku, viņi nav tik skaisti, kā mēs iedomājamies. Kā mēs gribētu. Kā Jānis Falkonis gribētu. Nē, nevis es, bet nu, cilvēki daudz izteikušies. Vai šī diskusija vispār ir atrisināma? Nu, vienam patiks tas objekts, otram nepatiks, vai vispār arhitektūrā vai kaut kādos šādos objektos ir diskusija? Ne, diskusija ir vieta, vai viņi ir atrisināma kādreiz? Droši, jebkur diskusija ir atrisināma, jautājums ir, ar ko tu sāc diskusiju, un ja sāk ar patīk, nepatīk, kā tu teici, tad jā, pat tiešām var ļoti ātri iebraukt auzās. Nu, šeit nav jautājums pa gaumi, nu,
personīgi man, nu, tā sirds liekas tizli. Es tur vispār neredzu sirdi, es tur redzu kaut kādu baltu jumtiņu virs baltiem burtiem, un tad to zilo pusīti es redzu kā atsevišķi, un man tā zilā pusīti piedošana dibena atgādina. Ja? Bet ja mēs turpināsim diskusiju šādā garā, nu, a ne, pats tu dibens, nu, mēs nekur nenonāksim. Tāpēc es domāju, te ir jānodala divas lietas. Šai sirdī nebūtu ne vainas, un mēs varētu viņu pat pārciest, ja viņa būtu palikusi tā, kā sākotnēji arī bija iecerēta, kā īstermiņa akcija veidīgs konkrētam pasākumam vai konkrētiem svētkiem veltīts tāds, nu, pievienojums kaut kam esošam, konstantam, nemainīgam. Un pasaulē ir, un arī pat Rīgā ir simtiem piemēru, kur dažādi gan ēkas, gan pilsētas simboli tiek mainīti atbilstoši kaut kam, kas šobrīd ir aktuāls. Nu, piemēram, čurājošais puisēns. Piemēram, čurājošais puisēns, ja, kurš jā, tiek saģērbts pa godu tur kaut kādiem svētkiem, bet tiez vai Brisele būtu laimīgi, ja pēkšņi atnāktu viens jauns Briseles mērs un tagad teikt, klau, uz nākamajiem 4 gadiem pārģepsim, ka davai šito puiku pa mani. Ja? Un tad 4 gadus skatīsimies uz manas partijas korporatīvajām krāsām. Kā tas ir noticis, diemžēl, arī ar Rīgas karogu un ar tagad šo Rīgas uzrakstu. Bet arī pa politiku. Jā, bet uzrakst Rīgi, tas ir mākslas darbs. Tas ir mākslas darbs. Nu, tagad jautājums, nu, kāda definīta. Nu, mākslinieks pat vēl ir dzīves. Jā. Nu, ja mēs ejam no juridiskās puses, es domāju, ka tur domas juristi mūs ātri atfutbolēs, latviski sakot, un tur viss būs kārtībā. Jā, jo nu, jā, Valdim Celmam nav nekādu, acīm redzot, autoru tiesību šo darbu. Viņš pats to atzīst, ka Rīgas zīme pieder Rīgai un Rīdziniekiem. Un satiksmes departamenta anonīmie datorgrafiķi var ņemties uz nebēdu tur, jā. Un nekas viņiem par to nebūs. Bet, nu, redz, ja mēs runājam vispār, nu, teiksim, kur mēs noliekam šos Rīgas burtus, vai mēs esam viensprātis, ka tas jau ir kļuvis par šiem 34 gadiem par tādu neatņemamu, nemainīgu Rīgas simbolu, vai nē? Ja? Nu, es nezinu, nu, citi piemēri, labi, no augstā plaukta. Dombaznīca, ja? Kas tur ir īpašumtiesībām? Pieder evaņģēliski luteriskai baznīcai. Tagad jau pieder, ja? Virsotnē Gailis. Nu, bet Gailis, nu, tur jau pirms entiem gadsimtiem uzlikt, ziniet, nu, nav nekādas pārmaiņas, un mēs dzīvojam 21. Gadsimtā. Hei, forši iniciatīva, Latvija gadu nominē savu gada putnu. Kas mums ir 2014. Gadā ir gada putns? Pupuķis. Pupuķis. Viņš ir smukāks. Viņš ir smukāks, jā, viņam pie tam tā, nu, tāds līdzīgs Gailim, tur varētu iekonomēt līdzekļus, jā, to pašu sekstu varētu pārkrāsot par pupuķu sekstu, un tad skatāmies nākošu gadu, jā, un dinamiski mēs mainamies, jā, un šitā tā, jā. Nu, droši vien, ka nē, jā. Brīvs piemineklis, jā, Mildai rokā 3 zvaigznes, jā. 5 ieliekam. 5, nu, vai vismaz 4, jā, atbilstoši tagadējais atversmē, jā, teiksim, nu, jo tik zīmēts vēl tad, kad, nu, bija Latvijas sastāvē no 3 daļām, jā, un, vai es nezinu, nu, pietīt labi, man pārmetīs, ka es tagad, nu, ķeros pie baznīcām un pieminekļiem, es nezinu, nu, Laimes pulkstenis, jā, arī ļoti populāra Rīdzinieku satikšanās vieta, visi tur fotografējās un satiekās, jā, un, bet, zin, ārzemnieki nesaprot, ko tas laima nozīmē, no? un vispār, un laima taču ir, mēs zinām, laima ir, nu, komerc brand, sen vairs nepieder latviešiem, ja? Ņemot vērā, ka visi tur fotografējas, varbūt nomainam uz smile, ja, tos burtus, sanāk tikpat burti, smuki sanāk, pie tam i-burts nav jāmaina, tur atkal varētu iekonomēt Rīdzinieku līdzekļus, un tā tā, un tā, ja, mēs varam noiet absurdā, ja, un man liekas, ka ar tiem Rīgas burtiem šobrīd nogājas tāds pats absurds, ka kaut kas, kas ir bijis, nu, sākotnē iecerēts uz īsu brīdi, un es saku, tas ir forši, jā, un Rīgas burti ir arī iepriekš pieredzējuši, tur ir karināti Jāņu vainagu uz Jāņiem, un tur dažādās reklāmas akcijās okarti, kad tika launčēta, tad bija Rīga, jā, un vienalga, vai tas ir huligānisms, vai saskaņot rīcību uz īsu brīdi, tas ir forši, un tas patiešām liecina, ka šie burti ir dzīvi. Ja kāds tagad mēģina, no, kaut ko apšaubāmu uzlicis slēpties aiz demokrātijas un teikt, atdavai, ka paprasam Rīdziniekiem, nu nebūs šeit. Nu, es esmu demokrāts kvadrātā un ar visām rokām par, bet ir lietas, kuras tu vienkārši nedrīkst likt uz tautas balsojumu. Nu, ja mēs likt uz tautas balsojumu, mēs ļoti daudzas vērtīgas kultūras
vienalga celtnes vai zīmes nekad nebūtu pieredzējuši. Doma laukumā nevajadzētu bruģi, nevar taču nu, normāli pabraukt. Tas, ka tu, jā, piemēram. Jaunieši var diskusijā pieminēt to, ka no šī te sirsniņa zīme ir neskaitām pilsētu logotipos. Arī. Manuprāt, pēdējo 5 gadu laikā, nu, tā Rīga, nu, patiesies dažiem mūsu jauniem dizaineriem, tas tie Rīga krekliņi, tie Rīga atslēgi piekari, nu, viņi kļuvuši kā kaut kas tāds unikāls. Jā, es arī domāju, un... tieši tā, ka, nu, ka Rīgas krekli un tālāk jau nu, arī nu, bez krekliem vēl citu merchandising priekšmetu attīstībā, nu, tie burti kā reiz bija nu pat ieguvuši tādu jaunu otro, 21. Otro, jā, gadsimtu jā. Otro elpu, dinamiku, UTT. Jā, un nu, akal, te mēs varam diskutēt, nu jā, nu noteikti būs akal kaut kādi, nu, citu gaumju aizstāvi, kuriem varbūt tie Rīgas krekli liksies. Nu, kāpēc akal tad ir tikai balti un pelēki, jā? Nu, kas vai tā latviešiem krāsas nav, jā? Nu, nu man pašam ir ar oranžiem burtiem Rīgas kreklis ir, viņi arī krāsas iepēruši, jā, bet, te, nu, nu, mēs agal baigi visu laiku uz tā naža asmens ar to gaumi, jā, diskutējam. Bet man tāds jautājums, kam tad būtu jāpasaka tas galvārds šajā gadījumā, būtībā, kad mēs runājam par to, vai tas ir labi vai slikti, ir skaidrs, ka Rīgā ir institūcija, kas izlēmas, ka šādi mēs varam rīkoties un dabūt vairāk turistus. Bet Rīgā jau ir arī pilsētas arhitekts, ko tad viņš klusē? Tad bija jāaicina pilsētas arhitekts. Nē, es vienkārši domāju tā, no kāda viedokļa mēs varam skatīties. Nu, piezinīt kaut kāds... uzreiz. Jā, mēs varam piezinīt priņškunkam pajautāt, bet kopumā, nu, kā tad, kam vajadzētu būt tam galavārdam? Ko vajadzētu būt tam, kurš pasaka, jā, to mēs daram tikai uz īstu brīdi, nē, mēs to daram, vispār nedaram, vai jā, mēs to atstājam uz mūžu? Vai, nē, nu tagad, nu, kā lai jūs to atbildi? Jau uz to ir jāatbildi no juridiskā viedokļa, tad galvārds zašien ir Rīgas domas satiksmes departamenta direktoram, jā? Vienkārši tā. Viss, jā. Jau uz to atbildi no emocionālā viedokļa, tad, jā, var šaut otrā grāvī un teikt tautai, jā? Es domāju, ka tā patiesība kā vienmēr ir kaut kur pa vidu, un paldies arī jums, radio, kas arī šo diskusiju ceļ, to šien, ka tas galavārds visjēdzīgākais var izvirpināties kaut kādu, nu, profesionāļu, nu, ekspertu, jā, diskusijās, nu, redz, saprot, nu, pajautāt rīdziniekiem, nu, tu var socioloģiski noformulēt jebkuru jautājumu tā, lai dabotu pozitīvu atbildi. Ja? Es vēlreiz saku, es neesmu pret demokrātiju, ja? bet ir vienkārši lietas, kuras nu, nestrādā tā, ka viņas var, nu, var nolemt jā, nē, atturos. Ja? Mārtiņ, vai tā, nu, godīgi, ja būtu tagad jaunais simbols ar to sirsniņu, neesat tādu krekli dāvinātu ārzemju draugiem? Nu, atgriežamies pie tā, ka es pašā sākumā teicu, nu, es nenēsāt krekli ar dibenu. Ja? Nē, nu es negribu nu, tur uzvilkties, bet nu kā, nu man ļoti nepatīk. Nu man ļoti, nu man liekas, nu vispār, nu teiksim, kuram var ienākt prātā, ar kuru galu domājot, ka sirsniņa atgādina garumzīmi, ja? Nu man liekas, ka tikai tādam, kura dzimtajā valodā garumzīmes neeksistē, ja? Nu, bija tur garumzīme, nu johaidī. Labi, liels paldies, mūsu ekspertiem bija Mārtiņš Ķibilis, Latvijas arhitekta saimnības valdes priekšsēdētājs, bet tā kā šī bija debate, protams, arī atgādina, to mēs vēlāk uzzināsim, iespējams, ka kāds no pozīcijas un no opozīcijas komandas patiesībā nedomāja to, par ko neargumentēt, bet tāpēc ir šis te raidījums, lai mēs mācētos argumentēt. Bet mēs tad jautāsim tiesnesim, no ko tu domā, Rēnim Sietņam, paskaidrot, kāpēc, un tad arī nosaukt pirmās un otrās vietas ieguvēju. Jā, sveiki vēlreiz. Tātad vispirms jau man jāsaka, ka manuprāt, ļoti interesanta tēma, par ko ļoti daudz ir runājuši, varbūt tā kā virtuvēs, vai, nu, drīzāk mašīnās, braucot iekšā Rīgā. Un sociālajos tīklos. Un sociālajos tīklos, jā, tāpēc man prieks, ka mēs šeit debatējam par to. Un es ķeršos reiz pie lietas, man ļoti patika, ka mūsu eksperts tikko runāja, viņš tā forši nolika savā skatījumā lietas pa plauktiņiem, un es tagad varbūt izanalizēšu debati no tādas, nu, debatas un argumentu puses, atstājot savu viedokli un savas simpātijas vai antipātijas malā. Es durvīm. Jā, es durvīm mašīnā. Tad man ļoti patika abas komandas īstenībā, jo bija ļoti redzams, ka abas komandas ir gatavojušās un ka
nākamais runātājs tā kā pēc argumentiem nu, gandrīz vai iznīcina iepriekšējo runātāju tos viņa iepriekšējos argumentus. Un tas ir tas, kas ir labā debatē, un tas ir tas, ko mēs kā tiesneši parasti arī gribam redzēt. Un man ļoti patika Sigitas atspēkojums, tas, ko viņa atspēkoja līgu, jo nu, opozīcija ir galvenais uzdevums kaut ko atspēkot un, un ievest savus jaunos argumentus, un viņa ļoti labi arī atspēkojumi pateica to, ka nu, īstenībā tas nav nekas oriģināls, un tas ir daudz citās valstīs cilvēki tāpat fotografēsies un tā tālāk. Un, un šeit nāca Arts pēc tam tālāk, kurš pateica, ka jā, bet cilvēki fotografēsies un popularizēs to Rīgu, ja būs tā sirsniņa. Bet, nu, principā viņš neatspēkoja to, ko Sigita teica. Un, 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 un man patika arī argumenti no valdības puses, tas, ko Līga teica par to, ka iespējams šis uzraksts nav kultūras piemineklis un ka mēs viņu varam mainīt. Un, un tā, bet kopumā mani vairāk pārliecināja opozīcija ar saviem argumentiem un tāpēc es uzskatu, ka uzvarēju opozīciju. Un vēl daži iemesli kāpēc tā, tas, ko Arts teica, ka lai uzvarētu šo debatu, viņiem ir jāparāda, vai Rīgas domai bija pamatojums tiesības, vai sabiedrība iegūst no, no tā to darot. Un, nu, īstenībā jūs to neprādījāt, jo, jo pamatojums, ok, varbūt pamatojums bija uz to māmiņu dienu, bet kāds ir pamatojums viņam palikt tagad, jūs to īsti neprādījāt. Tiesības, ok, ka tas nav kultūras piemineklis, bet tur jūs atkal Sigita veiksmīgi atspēkoja, un par to sabiedrības ieguvumu, par to, ka tas attīstīs cilvēku pilsonisko viedokli, nu, es neuzskatu, ka šis ir veids, kā attīstīt cilvēku pilsonisko viedokli, uztaisot sirsniņu uz iburta pie Rīgas zīmes. Ir miljards cita veidi, kā to darīt, un, un šis nebūtu nav no tiem efektīvākajiem, tāpēc cilvēki arī neiegūst no šī te, vismaz pēc valdības argumentiem. Es neredzēju, kā cilvēki iegūst no tā, tāpēc apsveicu opozīciju ar uzvaru, un, un jā. Tad mūsdienas, mūsu šodienas debatē Rīgas vārdam uzliktā sirds garumzīmes vietā ir attaisnēm uzvarēja opozīcijas komanda Rīgas Radņu universitāte, Sigita Zvejniece un Klāvs Galvenieks. Var vienu jautājumu, Rēnim. Piemēram, man tas jautājums tomēr ir, meitenes ļoti ātri runāja. Jā, viņas runāja ātri, bet viņas... Manuprāt, runāja nepārāk ātri, viņas nerunāja kā Meklmors tās dziesmās, tur tomēr varēja saprast, ko viņas saka, un tas, tas bija, viss bija pieņemumi, viss bija normāli, jā. Un tad vēl viens jautājums, tagad runāja Klāvs, tad viņam bija ļoti daudz jautājumu no pozīcijas, es redzēju, ka viņi visu laiku cēla roku, un viņi vienkārši tik visu laiku noraidīti, tas ir okei. Okay. Tad tas ir okei, okay, jā. Ja, ja viņš pieņem vienu jautājumu šādā 3 minūšu runā, tas ir ļoti okei. Okay. Un vairāk jautājumus viņam nevajag pieņemt, bet, bet, ja viņš grib, protams... Ja nav ko teikt. Jā, ja nav ko teikt. Labi, paldies tev liels. Paldies. Jāni? Nu jā, jautājums ātras komandām. Tradicionālais jautājums, tātad jūs bijāt tā kā pa īstam vai tā kā izmantojāt debašu klubos gūtās iemaņas? Opozīcijas komanda? Nu, es faktiski tiešām domāju, ka... Kāpēc gan nepamēģināt kaut ko jaunu, man īstenībā, jā, var uzlikt to sirsniņu, vai viņi ir jāpatur visu laiku, nu nezinu. Domāju, ka drīzāk vajadzētu pamēnīt, nu tā simbolus, kas katriem svērkiem kaut ko uzlikt, nu tā, ka vienkārši mainās, tāpēc kā Brisele čurājošais puses, man liekas arī ļoti forši, ka tās drēbes mainās katreiz, ka tur turēja katreiz kaut kas cits, un arī, nu kāpēc gan Rīgai neuztaisīt tādu pašu zīmi, kur kaut kas mainās, jo, nu, varbūt arī tik ļoti neredz to mākslinieco vērtību un neuzskat, ka viņi būtu jāsaglabā tāda pati, un man tiešām liekas forši pārmaiņas, jā. Atbalstu. Opozīcijas komanda, kā jums? Nē, nu man Rīgas uzraksts patika tās, kāds viņš bija ar to garumzīmi. Man viņam ir tāda sentimentālā vērtība. Agrāk, kad nedzīvoju Rīgā, tad vienmēr braucot iekšā, man bija Rīgas uzraksts. Un man kā mazam bērnam, kurš ļoti gaida nokļūšu un Rīgā sēžot mašīnā, ieraugot Rīgas uzraksts, vienmēr bija tāds ies beidzot. Tagad dzīvojot Rīgā, jā, Rīgas uzraksts ir tā lieta, ko es redzu, tā kā es atgriežos Rīgā atpakaļ, un man tā garumzīme ir svarīga, ir no valodas viedokļa arī tajā, ka man patīk, kā viņš izstāst īri estētiski, tāpēc es to sirsniņu ļoti, ļoti negribu redzēt vairāk. Nu, redz, cik labi debatējam gandrīz. No atkal tā kā pa īstam, jā. Es atgādināšu, tad klausītāju balsojumā, uzdām jautājumu, vai pilsētas vizītu kartē zīmē Rīga, zila, baltā, sirds, garumzīmes vietā tev ir pieņemama, 24% saka, ka jā.
46% nav pieņemama un 30% ir vienalga. Mēs debatējām šeit tad par šo te tēmu un atgādināšu pozīcijas. Komandā bija Vidzemes augstskola Liga Bērskāla un Artis Spertāls, opozīcija pārstāvja Rīgas universitāte. Sigita Zvejnieks un Klāvs Galinieks. Mūsu šodienas eksperts bija Mārtiņš Ķibilis, kurš ir Latvijas arhitekta savienības valdes priekšsēdētājs un tiesāja Reinis Sietiņš no Kotu domā. Un man beigās viena anekdote ir pa sirdi. Nu, davai. Nu, jā, lūdzu. Nē, bet tiešām, ir tāds profesors Andrejs Ērglis, viņš ir 8. Profesors, kardiologs, Latvijas universitātes kardioloģijas institūta vadošais pētnieks. Viņš tagad iet Valentīna dienā no veikalā. Viņš nopērk puķis, viņš saka, dodiet lūdzu man to sarkano dibenu. Pārdevēja saka, nē, tas nav dibens, tā ir sirds. Viņš saka, es esmu kardiologs, zinu, kā izskatās sirds, dodiet man to dibenu. Ja, tā kā... Tā kardiologs, jā, tā kā kardiologs zina, kā tas izskatās. Liels paldies, mēs tiekamies nākamā otrdien pēc nedēļas. Paldies visiem, kas atnācāt, tiksimies tad pēc nedēļas. Jānis, arī ceru tevi redzēt. Jā. Paldies. Paldies. Tu klausies 5 LV.